Liels paldies par mums atvēlēto laiku. Vēlos vispirms jums vaicāt, ir pagājuši 2 gadi kopš Krievijas pilna apmēra iebrukuma. Kas ir tas, kas jums pat labam pietrūkst visvairāk? Munīcija, karavīri. Vieri, ļudzēji. To cilvēku, kuri neatrodas Ukrainā, ticība, ka tad, ja atnāk ļaunums, to varu uzvarēt. Taču tās joprojām trūkst. Nevis līdz galam saprot, ka tad, ja Krievijas federācija nezaudēs, ja pieņemam šādu scenāriju, tad tā turpinās Eiropas teritorijā aprīt arī citas brīvības. Neizpratni par to joprojām ir pārāk acīmredzama. Tā traucē pieņemt nākamos loģiskos pareizos lēmumus, kas skar to, par ko jūs jautājat, proti strauju militārās rūpniecības attīstīšanu, atteikšanos glabāt ieročus noliktavās, gatavību maksimāli ātri bez liekas birokrātijas Ukrainai piegādāt vajadzīgos instrumentus. Kādus? Tas ir acīmredzami. Mēs redzam, ka ar Ziemeļkorejas palīdzību Krievijai ir jūtams artilērijas pārākums, līdz ar to mums ir vajadzīga artilērija, jebkāda haubicas, artilērijas stobri un šāviņi. Otrs, mums ir vajadzīgs tālās darbības raķetes. Tās ļauj lidot tālu un iznīcināt mērķus un neļauj ienaidniekam uzkrāt spēkus. Krievija tagad karo uzkrājot konkrētos virzienos lielus kaujas tehnikas un dzīvā spēka resursus. Piemēram, Avdijivkas virzienā vienlaikus bija sakopoti 30-50 tūkstoši karavīru. To visu var iznīcināt, bet ir vajadzīgi attiecīgie instrumenti. Aviācija. Ir ļoti dīvaini karot, ja debesīs dominē Krievi, kuri to izmanto absolūti ciniski, metot aviobumbas arī uz civiliedzīvotājiem piefrontes apdzīvotajās vietās. Droni. Milzīgs daudzums dronu. Tie daļēji var aizstāt artilēriju un tie ir deficīts. Ja runājam par cilvēkiem, tad pie mums ir daudz vairāk, un es te negribu teikt, ka citās Eiropas zemēs tā nav, cilvēku, kuri ir pieņēmuši lēmumu karot, un viņi karot. Bet problēma ir tā, ka tad, kad tev nav ar ko karot, tad tas demoralizē. Bet tik un tā, cilvēki paliek pirmajās rindās. Nav ar ko karot, bet viņi paliek. Mums tātad gribētu šos lēmumus par militārās tehnikas loģistiku un piegādēm. Un jā, tas pilnīgi noteikti mainīs situāciju gan frontē, gan morālo noskaņojumu. Mums arī negribētos pastāvīgi lasīt depresīvus materiālus par to, ka viss ir pa galam un ka ar Krieviju karot nav iespējams. To ir ļoti savādi redzēt, kā jūs jau teicāt, pēc 2 kara gadiem. Ļoti dīvaini lasīt, ka ar Krieviju nevar karot. Все пропало, и с Россией воевать нельзя. Vēlējos jums vaicāt par Avdijivku, kur tur ir ļoti smaga situācija. Cik spēcīgi Krievija tagad spiež arī citur frontes līnijās? Ir vairāk virzienu, kuros Krievija jau vairāk nekā gadu īsteno savas uzbrukuma operācijas. Avdijivka ir viens no virzieniem. Un es uzreiz gribu teikt, ka iziešana no pilsētas nenozīmē, ka puiši ir atkāpušies tālu prom. Viņi atrodas Avdijivkas apkaimē. Tur turpinās smagas kaujas. Pašas Avdijivkas jau vairs nav. Tā ir pilnībā nosēta ar aviobumbām un viss ir iznīcināts. Tur gluži vienkārši vairs nav, kur turēt aizsardzību. Un, lai nebūtu ielenkumā, klājā laukā ir jāpieņem operatīvi taktiskie lēmumi, ko komandieri arī dara. Donetskas, Luhanskas, Harkivas, Kupjanskas, Ziemeļzaporižas, Robotinas, Avdijivkas, Bahmutas, Vuhledars virzienos. Krievi ir koncentrējusi gigantiskus dzīvā spēku un vecas militārās tehnikas resursus. Pat labam okupētajās teritorijās atrodas 500 tūkstoši mobilizēto, kurus var ziedot kaut kādiem mistiskiem Putina mērķiem. Tāpēc šajās manis minētajās teritorijās notiek vissmagākās kaujas. Neskatoties uz laika apstākļiem, vismaz 80-90 bruņotu kontaktu dienā. Katru dienu Krievi izmanto vairāk nekā 10-12 tūkstošu smagās artilērijas lādiņu, turklāt arī ar Ziemeļkorejas marķējumiem. Tas ir mūsdienu pasaules fenomens, jo parāda, ka nekādām rezolūcijām nav nekādas jēgas, jo Ziemeļkoreja Krievijai mierīgi piegādā visu, ko tai vajag. Ko šie 2 gadi ir nozīmējuši jums personiski? Тяжёлый вопрос. Это одновременно Smags jautājums. Tas vienlaikus ir gan zaudēts, gan iegūts laiks. Zaudēts, jo mēs visu laiku atrodamies karā, un visa dzīve ir pakārtota tam. Darbojas kara loģika. Viss tiek darīts kara ietvaros. Līdz ar to tu nevar veltīt laiku tam, kam tas būtu jāvelta, ja būtu iespēja dzīvot mierā.
Arī ieguvuma laiks, jo man ir iespēja redzēt, kā mainās pasaule. Ne visi, atrodoties attiecīgajā vēstures posmā, to pamana. Redzu, kā pārveidojas Eiropa, kā mainās cilvēku noskaņojums, kā mainās pasaule, kurā dzīvos mani bērni. Tā būs citādāk, tā vairāk atbildēs izaicinājumiem. No tādas slinkas dzīvošanas mēs pārējām sevis apzināšanās laikā. Eiropa būs citādāka. Ukraina būs citādāka. Cilvēki saliek ļoti precīzus akcentus. Zagļi, korumpanti, to skait Ukrainā, kļūs daudz redzamāki, un tas prasa daudz atbilstošāku rīcību. Manā ieskatā varas iestādēm šajā ziņā ir jābūt maksimāli neiecietīgām. Un ne tikai Ukrainā, bet arī citās postpadomju zemēs. Tie cilvēki, kuri patiešām mūsdienu cilvēcei ir ļoti nepieciešami, parāda savas vislabākās īpašības. Tāpēc tagad notiek gan vecā sagrūšana, gan kaut kā jauna rašanās. Liels paldies un lai drīza uzvara! Liels paldies jums!